iedrošinot jums iemācīties no balvas, nākotnes klases priekšā, izteiksmē un skaļi noskaidro šo dzeju. Laika no laika laivinieki brauka tam ir pa Daugavu. Nu, skaļā gan vajadzētu, mēs tā ļoti, ļoti švaki dzirdam tevi. Un izteiksmīgāk. Paula? Nu, drošāk. Nu, kas tu lietu? Tu neiemācījies? Tu nemāki viņu skaitīt? Tev nesanāca laiks iemācīties? Paula, kāpēc tu neatbildi? Paula, labi, ej vietā! Noticis? Kā palīdzēt? Es vienkārši autobusu aizbraucu prom. Ā, es varu pazemīt uz autobusu? Nē. Nevajag. Te kaut kā palīdzēt? Es nezinu, es kaut kā iznomāšu varbūt. Es tev varu aizvest uz mājām? Jā, varu jau. Labi? Brauksi? Jā. Labi, jauns. Esi braucies mums labi. Sēdiet, droši! Ja tev kadreiz skolā vajag parunāties, droši ar nāk pie manis, ja kurā brīdī tu var nākt. Jā, labi.